Jaunais Igaunijas premjerministrs Jiri Ratas, kurš pirmo reizi jaunajā statusā šodien Rīgā tikās ar saviem Baltijas kolēģiem, Igaunijā jau izpelnījies daudz uzmanības. Ne tikai tādēļ, ka ieguvis premjera krēslu, bet arī tāpēc, ka nāk no ilgi opozīcijā sēdējušas un par prokrievisku uzskatītas partijas. Turklāt ir apsolījis, ka Igaunijā būs progresīvā nodokļu sistēma, kurš vairāk pelna, tam lielāki nodokļi. Ar Igaunijas valdības vadītāja intervijā tikās Odita Krenberga. Premjerministra kungs, esiet sveicināts mūsu ziņu programmā. Kas būs jūsu valdības stiprās puses iekšpolitisku un starptautisku jautājumu risināšanā? Mēs gribētu ieguldīt lielākas finanses aizsardzībā un arī ārlietās. Ja runājam par sadarbību starp trim Baltijas valstīm, tad man tā šķiet ļoti svarīga, jo es labi zinu, kad darbojos vairāk nekā 10 gadus parlamentā, ka šī Baltijas asambleja un tāpat dažādi kontakti starp Baltijas valstīm bija ļoti, ļoti svarīgi. Par mūsu iekšpolitiku Igaunijā mēs mainām mūsu nodokļu sistēmu. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka pēc 2018. Gada 1. Janvāra mēs vēlētos paaugstināt ienākumus, ko cilvēki saņem uz rokas. Runājot par ekonomiku, ja Igaunija šo progresīvo nodokļu sistēmu ievieš, tad kāda tam varētu būt ietekme uz Latviju? Nu, Igaunijā tas dos, kad mūsu vidējā alga pat laban ir ap 1100 eiro, varbūt būs vairāk nākamajā gadā, bet pie vidējās algas ap 1100 eiro šie cilvēki nopelnīs katru mēnesi par 62 eiro vairāk uz rokas. Es domāju, tas ir ļoti nozīmīgi mūsu cilvēkiem un arī sociālajā ziņā. Viņiem būs vairāk iespēja, ja katru mēnesi viņi varēs dzīvot ar papildus 62 eiro vai pat vairāk. What is your point of view? Bet kāds ir jūsu viedoklis, jūsu prognoze, vai arī Latvijai būtu liederīgi ieviest šo progresīvo ienākumu nodokli? Es domāju, tas ir jautājums valstī. Protams, bet es jautāju tikai par jūsu prognozi. Tas ir parlamenta valdības pusē. Es domāju, ka vissvarīgākā lieta, ka tas ir jautājums sabiedrībai. Es nevaru iedomāties, ka igauņi teiktu, jums Latvijā ir jādara tā vai citādi. Mēs esam ļoti labi partneri, mēs esam ļoti labi kaimiņi, bet manā pusē un manā ieskatā tas nebūtu ļoti godīgi teikt citai valstī vai citai sabiedrībai, kā jums jārīkojas. Jūsu partija, Centra partija, tradicionāli tiek uzskatīta par Kremļa sabiedroto. Piemēram, jūsu partijā ir līgums ar Putina partiju Jedinaja Rosija. Kā zināms, jūs esat teicis, ka šis līgums ir apturēts, taču ko tas nozīmē reālajā dzīvē? Centra partija pat laban ir lielākā partija Igaunijā. Pēdējos reitingos, kurus redzēja vakar, mūsu popularitātes rādītāji bija visaugstākie. Tas nozīmē, ka 32% igauņu šodien atbalsta mūsu partiju. Un es esmu ļoti pateicīgs šiem cilvēkiem. Tā ir taisnība, ka mums ir šis protokols ar Krievijas partiju. Mūsu bijušie līderi nolēma šo protokolu izveidot vairāk nekā pirms 12 gadiem. Man šķiet, ka pēdējās 4-5 nedēļās šis jautājums ir vissvarīgākais mūsu sabiedrībā. Bet es varētu teikt šodien, ka šis protokols nedarbojas un es nevaru ieraudzīt, kā tas varētu strādāt, ja situācija starp Krieviju un Eiropas Savienību ir tāda, kāda mums tā ir šodien? Kā es sacīju, mūsu ārlietu un drošības politika ir jāpaliek uz tā paša ceļa kā līdz šim. Bet ko jūs teiktu cilvēkiem, kas satraucas par iespējamību, ka jūsu valdība var būt prokrieviska? Īsā atbilde – neuztraucieties. Mazliet garāk varētu atbildēt, ka mūsu partija pirms 25 gadiem bija partija, kur aicināja uz to visu, ko mēs gribējām sasniegt Igaunijas un arī pārējo Baltijas valstu labā, lai tās atkal būtu neatkarīgas. Un mēs esam par 100% Igaunijas partija. Un es personīgi pats, un aicinu arī manas partijas biedrus uz to, ka mēs vēlamies un strādājam, lai mūsu zili, melni, baltais karoks tāds ir šodien un arī nākotnē. Kāda ir jūsu reakcija, kad atkal un atkal no politiķiem un militāriem speciālistiem dzirdat, ka pēc Ukrainas nākamais Krievijas agresijas mērķis būs Baltija?
Es domāju, ka te varbūt ir trīs vissvarīgākās pamatlietas. Pirmais ir, ko mēs darām mūsu valstu iekšienē. Es domāju, ko mēs darām Lietuvā, Latvijā un Igaunijā. Cik stabilas ir mūsu sabiedrības? Otrs, kas man pašam ir ļoti svarīgs, ir NATO un Eiropas Savienība. Un trešais, es domāju, šī sadarbība ar Skandināviju, ar Ziemeļvalstīm, tāpat ir svarīga Baltijas valstīm. Ja tā, tad esmu pilnībā droši, ka šīs valstis vienmēr paliks neatkarīgas. Kāds ir jūsu viedoklis par ASV jaunievēlēto prezidentu Donaldu Trumpu? Kāda, jūsuprāt, varētu būt Trumpa prezidentūras ietekme uz Baltijas valstu drošību? Es novēlu viņam un visai viņa komandai visu to labāko, jo ASV ir ļoti nozīmīgs partners Igaunijai un arī Baltijas valstīm. Mēs esam 100% pārliecināti, ka šī sadarbība, ļoti dziļā sadarbība starp Igauniju un NATO un, kā es ceru, starp Baltijas valstīm un NATO, būs ļoti, ļoti svarīga. Un mēs darīsim visu, lai šo sadarbību saglabātu un turpinātu. Paldies jums par interviju.